Pie mums dzeram naudu var nopelnīt ar laipnu attieksmi. Bet Romā prasa dubult cenu, ja līst lietus. Siamunci. 3D objektu gravēšana optiskajā stiklā. Biznesa suvenīri un individuālie 3D attēli. Piedāvājumā dažādu formu optiskais stikls. Ideja par unikālu un individuālu suvenīru izgatavošanu Normundam Āboliņam un viņa sievai radusies ceļojuma laikā. Stiklā iegravēti attēli 3D formātā tolaik Latvijā bijis jaunums. Kopš 2005. Gada novembri jau esam Latvijā un ražojam šos interesantos, skaistos suvenīrus. Tas nozīmē, ka pašu cilvēku, kurš nāk pie mums ciemos, mēs viņu noskanējam, vai viņš atnes fotogrāfiju, no fotogrāfijas uztaisam šo attēlu trīsdimensionāli un ieliekam stikla iekšpusē, stikla kubā, kas piešķirs šim stiklam to personību un kas nevienu reizi, ko es redzēju tās emocijas, kas pēc tam ir, nu, tas pārsniedz visu to sajūsmu. Un tas viņam ir tā individuālā, tā pievienotā vērtība ļoti liela. Klienti iedalās divās grupās. Ir ļaudis, kas vēlas iegravēt ģimenes vai viņiem nozīmīga notikuma fotogrāfiju, bet citi portretus trīs dimensijās. Mums vēl tā iespēja, kad tekstus pievienot klāt pie šī attēla, kas norāda par notikumu kaut kādu īpašo. Un tas ir tas, ka viņi šo tieši lai būtu telpā iekšā, kas viņi padara tādu pasakainu, kaut kādu fantastisku tādu pieskārienu, kaut kas kaut no nākotnes, kaut kad redz stiklā, bet tu īsti aiztikt nevar viņu. Bet viņš ir iekšā.